Šodien raidījumā Baltkrievijas universālā preču birža uzsāka savu darbību Rīgas brīvostā, Rīgas Dinamo hokeja komandas medicīniskā aprūpe, kas ir inkontinence un kā ar to cīnīties. Rīgas osta pēc kravu apgrozījuma šogad kļuvusi par Baltijas valstu vadošo ostu. Izdevīgais ģeogrāfiskais stāvoklis, Rīgas brīvostas zaļā zona, kas ir lielāka nekā visās pārējās Eiropas valstīs, kā arī spēja neparedzētās situācijās nodrošināt visus nepieciešamos drošības pasākumus, lai likvidētu draudus kuģniecībai ārkārtas situācijās, ko apliecina kompānijas Bureau Veritas Quality International piešķirtais vadības certifikāts ISO 9001 un 2005. Gadā piešķirtais vides vadības certifikāts ISO 14001. Tie ir noteicošie faktori, kas piesaista arvien vairāk sadarbības piedāvājumus. Aprīļa mēnesī Rīgas brīvostas pārvaldē tika organizēts seminārs par tirdzniecības iespējām ar Baltkrieviju, izmantojot Baltkrievijas universālo preču biržu, tās pakalpojumus un sadarbības piedāvājumus loģistikas jomā. Šodien mēs organizējam Baltkrievijas universālās preču biržas semināru priekš Latvijas uzņēmējiem, kuri vēlas tirgoties ne tikai priekš Latvijas, bet arī citu valstu uzņēmēji, kuri strādā Latvijā, kuri vēlas tirgoties ar Baltkrieviju. Pa 4 virzieniem tie metāls, koku materiāli, lauksaimniecības produkcija, plaša patēriņa preces. Un kāpēc brīvosta? Tāpēc, ka plus birža, tā ir elektroniskās tirdzniecības laukums, birža arī nodrošina saviem klientiem loģistiku. Šī gadījumā sadarbība ar Rīgas brīvostas termināliem. Pagājušajā gadā mums noslēgta līguma biržā ar 2 termināliem, VT terminālu un Rīgas universālo terminālu par biržas kravu apkalpošanu. Salīdzinājumā ar pārējām Baltijas valstu ostām Klaipēdā pagājušajā gadā akreditēts tikai 1 termināls un Tallinā 1. Rīgas priekšrocība ir tā, ka tas principā ir šobrīd visīsākais ceļš un Baltkrievijas universālās preču biržas vadības šodien ierašanās seminārs ir domāts ne tikai, lai piesaistītu jaunus klientus, bet arī, lai tikšanos rezultātā, kur būs šodien, ja mums bija tikšanās ar Loginovu kungu, būs paredzēts tikšanās ar terminālu vadītājiem un speciālistiem, lai apspriestu jau konkrētus tehniskos jautājumus, lai atstrādātu līdz mehānismiem. Baltkrievijas universālā birža strādā jau 7. gadu. Tās galvenais uzdevums ir organizēt un nodrošināt efektīvu un caurspīdīgu tirdzniecības mehānismu un garantēt tirdzniecības un loģistikas līgumu izpildi. Ostas darbības reģions ir pietiekami liels, bet arī Baltkrievijas universālās preču biržas, ko es pārstāvu, darbības sfēra nemitīgi paplašinās. Mums pašreiz jau 10 000 klientu no 55 pasaules valstīm, kuriem ir iespējams online ar mums slēgt darījumus no jebkuras vietas pasaulē. Mēs savulaik sākām darbu pamatojoties tikai uz preču pārdevēja noliktavu noteikumiem. Šodien mūs interesē noteikumi, kā izmantot biržas noliktavas, biržas ekspertus un pārvadātājus. Un labāku partneri kā Rīgas brīvosta mums šajā sadarbībā neatrast. Mēs jau šo schēmu aprobējām Polijas virzienā un esam guvuši pozitīvus rezultātus. Tagad klientam pēc vēlamās produkcijas vairs nebūs jābrauc uz Baltkrieviju, bet viņš to saņems biržas noliktavā Rīgas brīvostā, vai pat produkcija būs iespējams pievest klientam klāt. Tādēļ Rīgas brīvostas iespējas ir unikāls, un kopš padomijas laikiem tai bija noteicoša loma. Esmu vienkārši optimists un esmu pārliecināts, ka mums viss izdosies un mēs atradīsim kopēju valodu un domāju, ka jau māja mēnesī sāksim konkrētus darījumus un piegādes. Un jau šodien esam pārdomājuši Baltkrievijas valdības tikšanos ar Rīgas brīvostas vadību, kura, cik man zināms, pārstāv arī Latvijas valsti. Kā sadarbība ar Baltkrievijas universālo preču biržu vērtē Latvijas uzņēmēji? Jā, Baltkrievijas birža ir ļoti nozīmīgs spēlētājs mūsu tirgu un mūsu uzņēmējiem. Un, šis ir labs signāls, jo pati vadība ir atbraukusi ar interesi sadarboties. Un caur Baltkrievijas biržu notiek ļoti daudz tirgi, gan ar koku materiāliem, gan citu veidu produkcijas, kas caur mūsu ostām, caur mūsu pārstrādājušiem uzņēmumiem nonāk tālākajos tirgos. Jo es pārstāvu Liepājas pusi, Liepājas ostu un Liepājas uzņēmējus, un mums tas ir ļoti būtiski, jo mūsu kravu apgrozījums apmēram 30% ir tieši Baltkrievu kravas, un daļa ir arī biržā iegādātās preces, un mūsu uzņēmumi jau ar biržu ir pazīstami jau vairāk kā 10 gadus.
Un tas jau ir tikai laika jautājums, teiksim, kad viņi ar savām noliktavām šeit startēs un strādās tālāk. Jo viņi nopietni spēlētājs Baltkrievu tirgū. Un, kā mēs zinām, 60% no visām kravām, kas iet no Baltkrievijas pa jūru, iet tieši caur Latvijas ostām. Ja? Tad mēs esam pietiekoši arī būtisks sadarbības partneris arī Baltkrievijai kā tādai. Tas ir tikai laika jautājums, ka tas viss paliks arvien plašāk un plašāk. Marta mēnesī arēnā Rīga pilnas skatītāju tribīnes pulcēja mūsu hokeja komandas Dinamo Rīga 3. sezonas noslēguma pasākums. Tā bija sirsnīga tikšanās ar līdzjutējiem, kuras ietveros hokejisti piedalījās dažādos ar hokeju saistītos veiklības un prasmju konkursos. Pasākumu kuplināja arī pazīstami estrādes mākslinieki. Tomēr dažiem mūsu spēlētājiem bija pasākums jāvēro no malas, arī aizsargam Jēkabam Rēdliham. Kādēļ? Dēļ traumas. Es pēdējā spēlē guvu aizmēju muskuļu sastiepu, muskulīti. Līdz ar to tagad tāds veseļošanās process priekš manis. Līdz ar to es arī neizēju uz ledus. Kādas tev ir bijušas tās smagākās traumas? Laust, rības laust, atslēgas kauls, laust, visādi ir. Tas, laikam, ir tādi atslēgas kauls, laikam, ir tas trakākais, kas ir bijis man personīgi. Tā vienkārši sezonas sākumā bija, jo tu vienkārši neko nevar darīt. Jo tas atslēgas kauls, ja tu īpaši mīti riteni vari, pieņemsim, kaut kā uzturēt savu formā, ne tur kaut kādi arī augšējo ķermeni nekādīgi nevar trenēt, līdz ar to tāds baigais miers. Gribās ātrāk, protams, lekt uz tā ledus un spēlēt, nesanāk arī dažreiz, un tad vienkārši tā trauma pēc tam tevi, kas saka, moca tālāk. Un tad, protams, tās, pieņemsim, arī man tieši tās dēlns, un viņas, tās saites vienmēr sāp, jo viņas pirms katram treņam jāiesilda, varbūt vairāk jāpievērš uzmanību, jāstiprina vairāk muskuļi un tam līdzīgi. Un tas arī visiem vajag kaut kādiem pleciem un cirkšņiem un vispārējais. Hokejs ir ekstrēms sporta veids, kur rezultātu izšķir sekundes un traumas iespējams gūt jebkurā brīdī. Gan spēļu, gan treniņu laikā ar mūsu sportistiem kopā ir sporta ārsts, kurš uziet laukumā, novērtēs situāciju un to, vai sportists drīkst turpināt spēli traumas gadījumā vai nē. Šitā sezona ir diezgan vissmagākā laikam bijusi. Tāpēc, kad pietiekoši daudz vadošu spēlētāju savā laikā sezonas gaitā ir bijuši traumēti, kad ilgāku laiku pat nevar piedalīties treniņu procesos, vai ne? Tāpēc vadošie spēlētāji tieši. Tāpēc es domāju, ka sezona bija smaga. Kāda veida medicīniskā palīdzība hokejistiem tiek sniegta? Tā terapija mums ir masīva un ļoti intensīva. Ja? Tas nozīmē, ka mēs piepildām visus iespējamos ārstēšanas līdzekļus un rehabilitācijas līdzekļus uzreiz pēc tās pašas traumas. Principā mums ir viss, kas nepieciešams, izņemot ūdens dziedniecību. Mums ir gan fizioterapija, gan ārstnieciskā fizkultūra, gan fizikālā terapija. Un mums konsultē visi nepieciešamie speciālisti, kas ir vajadzīgi šī gadījumā un kas nosaka to vai medikamentozo terapiju vai kādu citu terapiju. Tā kā mums strādā vēl kādi 5-6 fizioterapeiti meitenes, kas katru dienu individuāli ar šiem zēniem faktiski nodarboja gan manuālo terapiju, gan masāžu, gan dažādas citādas metodas, kas pašlaik ir pieejams. Lai sniegtu medicīnisko palīdzību smagākos traumu gadījumos, spēļu laikā aizkulisēs dežūrē medicīnas sabiedrības ARS ātrās neatliekamās medicīnas brigāde. Ar hokeja komandu ARS sadarbojās jau vairākus gadus. Un mēs braucam uz sacensībām hokeja klubs Dinamo, hokeja klubs Rīga un juniori, kā arī šogad braucam arī uz prizmas sacīkstēm. Tā kā Arsā ikdienu dežūrē tikai viena brigāde, uz sacensībām, ja nepieciešams, tiek piesaistītas papildu brigādes, bet pamatā brauc tā brigāde, kas tai dienā kurai iegadās dežūra. Manuprāt, hokejs ir viens no tādiem traumatiskākajiem sporta veidiem un traumas samērā bieži. Mums ir gadījies roku kāju sasitumi, lūzumi, krūšu kurvja sasitumi un ļoti daudz galvas traumas. Un gadās arī ne tikai spēlējot dabūt galvas traumu, bet arī hokejs sēžot uz rezervistu soliņa, dabū ripu papieri, dabū smadzeņu satricinājumu, sistu brūci pierē un tiek vests uz traumu punktu. Smagākā man ir bijusi galvas trauma līdzjutējam, kurš ir bijis traki iekarsis, mazliet salietojies alkoholu un no augšas no otrā stāva pārkritis lejā
un komā tika aizvest uz slimnīcu, bet viss beidzās labi. Kādi hokeisti ir kā pacienti? Ļoti pacientīgi. Mums vispār patīk strādāt ar lielajiem sportistiem, jo sportisti ir pieraduši pie sīkām traumām, pa niekiem viņiem maz nesūdzās, negriežās. Ja tiešām arī hokejs sūdzās, tad tur ir par ko. Ļoti pacietīgi. Un bieži vien pat ar mieru pacies sāpes un negrib arī atsāpināšanu. Kāda pie mums ir medicīniskā aprūpe sportistiem salīdzinot ar ārzemēm? Es esmu bijis Čehijā un Amerikā. Amerikā, protams, bišķi viss pavisam savādāk. Tur var būt no instances uz instanci. Piemēram, te viens ārsts varbūt nosaka daudz diagnozes, kur tur, pieņemsim, viens ārsts, ja viņš, piemēram, saka, tev ir kakls, tev nosūta uzreiz pa citām instancēm. Tā kā tālūk, doka nāca, doka, mēs par tiem runājam, kur mūsu doka ir, doka, jā, tas ir mūsu doka. Un tā kā tā, bet visā visumā galīgi nav čābīgi pie mums arī. Mums ir viss varam nofočēties, rengeni, viss tomogrāfijas, viss ultraskaņas, viss ir. Līdz ar to pateikt, kas tev ko un norakstīt pie citiem ārstiem. Ārsti mums Latvijā tomēr ir labi. Līdz ar to aprūp viss kārtībā. Šodien parunāsim par tēmu, par kuru parasti atklāti runāt kautreiz, un tā ir urīna nesaturēšana jeb inkontinence. Tā nav tikai vecāka gadagājuma cilvēku problēma. Ļoti bieži tā skar arī gados jaunas sievietes pēc dzemdībām un darbspējīgus cilvēkus ar dažādām saslimšanām. Un ir situācija, kad patvaļīgi un nekontrolēti noplūst jau kāds daudzums urīna, kas savukārt rada diskomfortu. Daudzi šo problēmu risina ilgstoši lietojot biksīšu ieliknīšus. Kāds par to ir ārsta viedoklis? Bet, protams, kad ieliknīši kā tāda problēma neatrisina, tie varētu būt kā pagaidu risinājums un noteikti būtu jāmeklē urologu palīdzību un konsultāciju par ārstēšanas iespējām. Gados veciem pacientiem, kā arī pacientiem, kuriem operācija tādu vai citādu iemeslu pēc nav iespējama, ir iespēja lietot ieliknīšus, kas būtu noteikti regulāri jāmaina, būtu jāievēro noteikti dažādi higienas pasākumi, jo ilgstoši lietojot ieliknīšus, protams, kad urīnceļu infekcijas risks ir paaugstināts. Ar ārstu būtu arī jāsaskaņo, kāda ir inkontinences pakāpe, cēlonis, kā arī tas, kādas higienas preces lietot, lai uzlabotu dzīves kvalitāti. Ir dažādas firmas, kas piedāvā uroloģiskos ielikņus. Viena no pacientu iecienītākajām - Sia Bella Rīga. Mūsu firma piedāvā uroloģiskos ielikņus sievietēm, kas saucās Senilēdī. Senilēdī ir paredzēti vieglai inkontinencei un vidējai inkontinencei. Mēs piedāvājam 7 veidu dažādus uroloģiskos ielikņus, kur var izvēlēties pavisam maziņus, kas ir mikro, un, protams, arī attiecīgai uroloģiskai problēmai, attiecīgai inkontinences pakāpei. Mēs izvēlamies piemērotu uroloģisko ieliknīti, kuri ir arī lielāki ar lielāku uzsūkšanu. Šie produkti būtiski atšķiras ar to, ka ir gaisa caurlaidīgi, nesatur lateksu, kas var izraisīt alerģiju, neutralizē aromātu un vienmērīgi sadala šķīdrumu pa visu ieliknīti. Senilēdī Plus ir jaunums, kas izveidots kā papildus iespēja izvēlēties starp mazo, mini izmēru un normālu izmēru ieliknīti. Mēs arī, protams, domājam par vīriešiem, jo vīrieši vēl jau mazāk runā par šo problēmu, un viņus ir grūtāk arī pierunāt, lietot arī vīriešiem paredzētos ieliknīšus, kuri mums saucās Senīmen. Senīmen produktiņš, kas ir paredzēts tieši vīriešiem pie inkontinences gadījumos. Un mūsu jaunumiņš patreiz ir Senī Ekstra, ir parādījies tāds starp Senī normālu un Senī super, tāds vidējais izmēriņš, kuru mēs tagad piedāvājam kā jaunumu, viņš arī mazliet atšķirās pēc formas. Tāpat tiek piedāvātas autiņbikses gulošiem smagi slimiem pacientiem ar ļoti augstu uzsūkšanas spēju. Mēs arī piedāvājam aktīviem cilvēkiem, saucās Senī aktīvās biksītes, kuras lieto cilvēki pie urīna nesaturēšanas, bet viņiem šī problēma, viņi vienkārši nekontrolē, viņa nav tik liela. Kā gulošiem cilvēkiem un aktīvi cilvēki var droši kustēties
lietojot šādas te aktīvās biksītes. Autiņbiksītes ir domātas dažādām diagnozēm, un pie ģimenes ārsta saņemot recepti, varat tās iegādāties ar 50% atlaidi, jo visas senī autiņbiksītes ir valsts kompensējamo medicīnas ierīču sarakstā. Un nākamais solītis, ko mēs arī piedāvājam mūsu senī klāstā produkcijā, ir senī care, ir senī ādas kopšanas līdzekļi. Visu šo ādas kopšanas līdzekļu sastāvā ir linsēklu ekstrakts, kas ievērojami palīdz pie problemātiskas ādas, kas veidojās pie urīna nesturēšanas problēmām. Mūsu jaunumiņš mitrās salvetes senī care ar aloju un alantanīnu, kas palīdz dziedēt problemātisku ādiņu. Mūsu pēdējais jaunums no senī care produktiņiem ķermeņa kopšanai ir želeja, kas ir paredzēta, lai neveidotos izgulējumi, jo viņas sastāvā ir guarāna, kas palīdz ādiņu stimulēt un uzlabot mikrocirkulāciju ādā. Šis ir tāds ļoti iecienīts produktiņš mūsu klientu lokā. Visplašākais senī inkontinences produktu klāsts iegādājams Eiroaptieku tīkla aptiekās, bet par tiem varat interesēties arī jebkurā Latvijas aptiekā. Lietojot senī produktus, sausuma sajūta, drošības sajūta un komforts jums ir garantēta. Senī rūpējās par jums. Cēsu sanatorijas internāta pamatskola rehabilitācijas centrs ir otrās mājas Latvijas bērniem, kuri slimo ar astmu un citām kroniskām plaušu slimībām. Tādēļ liela uzmanība paralēli kvalitatīvam mācību procesam tiek veltīta darba audzināšanai. Brīvajā laikā bērni palīdz pieaugušajiem dārzā un apgūst visas praktiskās iemaņas. Un cik garšīgas ir pusdienas, jau uz galda pašu izaudzētais. Skolā daudz uzmanības tiek pievērsts bērnu norūdīšanai un visa veida fiziskajām aktivitātēm. Skola piedāvā mācības pēc vispār izglītojošo skolu programmas no 1. līdz 9. klasei, bezmaksas medicīnas pakalpojumus, rehabilitāciju un ēdināšanu. Skola atrodas Cēsīs, ārpus pilsētas centra, Gleznaina parka vidū. Un jau tagad vecāki tiek aicināti pieteikt bērnus visās klašu grupās nākamajam mācību gadam.